Re, viss ēters ir te! Zemīgie laika apstākļi, sals un sniegs nav spējuši atturēt migrantu grupu pulcēšanos uz Latvijas-Baltkrievijas robežas. Piedrujas robežu apsardzības nodaļā, kur jāsargā gan sauzemes, gan ūdens robeža, pagājušo nedēļu no robežas čērsošanas atturēta pusgadu laikā lielākā migrantu grupa. Spriedze uz Latvijas-Baltkrievijas robežas pieaugusi. To RTV atzīst gan pierobežā, gan iekšlietu ministrijā. Visu pusgadu mums nav bijis tik lielu grupu, kā bija pagājušajā nedēļā, jā, 43 cilvēki pa vienu reizi. Jā, un faktiski jau divas nedēļas, ik diennakti, mēs cīnāmies ar tām grupām, plus mīnus katru diennakti viena, divas grupas. Pēdējās nedēļas dati skaidri liecina par to, ka tiešām Latvijas robeža šobrīd tiek izmantota kā šīs te pamat hibrīd apdraudējuma mērķis, jo faktiski trīs reizes šie skaitļi ir pieauguši kā līdz šim. Un, protams, tas norāda uz to, ka šis darba apjoms ir būtiski pieaudzis. Vienlaikus Piedrujā norāda, ka vismaz no tieši šīs nodaļas Frontex palīgi ir devušies prom un arī valsts policijas patruļu skaits ir samazināts līdz vienai. Bruņotie spēki arī ir samazināja savus cilvēkus. Ar ko tas saistīs, nu, man grūti teikt. Bet mēs gribētu, lai tie spēki būtu lielāki. Jā, mēs neteiktos no tiem spēkiem, jā, jo mums arī nav izkārtība ar personāla trūkums. Katru dienu patruļās, jeb norīkojumos, dodas vairākas komandas, kurās ietilps robežsargs un divi bruņoto spēku pārstāvi. Šīs nodaļas teritorijā pagaidu šoks robežlīniju klāj vien nedaudz vairāk nekā kilometra garumā, taču tieši tas ir žoga posms, ko rudenī uzstādīja kā pirmo. Un šeit ir redzams, ka rudens pirmajā pusē uzstādītās dzeloņstieples jau ir pabojātas. Valsts robežsardzē skaidro un arī pēdas sniegā liecina, ka dzeloņstiepli pārāvuši meža dzīvnieki. Iekšlietu ministrijā savukārt atgādina, ka valdībā atbalstīta papildus 22 kilometru pagaidu žoga izbūve. Šobrīd tiek veikts iepirkums, lai izraudzītos, kas to darīs. Tikmēr robežsargi gatavojas darbam. Svētkos atpūsties nebūs laika. Uguns, kurus viņi kurina pastāvīgi, jā, jo visi to apzinās, ka cilvēki no tiem siltām valstīm, jā. Un, kas saka, pēc tiem uguns, kuriem arī var pamanīt, kur viņi atrodas kādā vietā, jā, tā savā veida viņu atklāja. Jā, bet faktiski nav bijis tādu gadījumu, ka būtu kaut kāda pēdējā laika pretestība, kaut kāda no viņu puses, jā, kaut kādas nekārtības. Piedrujas nodaļas teritorijā robežlīnija apmēram 17 km garumā vies tieši pa vidu Daugavai. Nelegālie migranti upi mēģinājuši šķērsot vien pāris reizes vasarā, ka tā bija sekla. Taču tagad, kad tā vēl nav aizsalusi un strauma kļuvusi īpaša strauja, aktīvāk sākuši uzdarboties citi nelegāļi. Kontrabandisti. Dinija Jemļanova, Tenis Bikovskis, RTV.